Abrahams, Set. Nu ko, esmu ieradies Turcijā, Stambule, un superkauls var sākties. Superkauls var sākties arī. Pāris Liverpools fani vēl līdz spēlē diezgan gana pulkstens 6, līdz spēlē vēl 5 stundas, bet Turcija jau iesildās. Cilvēki pietiekam daudz, sāk parādīties arī traffic jami un drīzumā jau uz stadionu. Tiekamies! Dodoties uz stadionu, pagaidām vēl neesmu redzējis nevienu Chelsea skreklu pa šīm divām dienām. Kā 2-3 fani ir redzēt, ar Liverpools krekliem staigā ļoti daudz fani. Lai gan līdz spēlē vēl 4 stundas, bet drūzmēšanās pie stadiona jau ir ļoti liela. Mūsu ieeja jau varās vaļā pēc stundas. Beidzot arī pie pašu stadionu ieraugam arī pirmos Chelsea's fanus. Šeit arī Vodafone arēna, jeb Bešiktaša mājas stadions. Skaists skats arī tālumā. Ir tikai viens vārods šeit, tas ir Muhamed Salahs, bet redzējām ieradies arī no Ēģiptes, bet, protams, musulmaņi atbalsta arī Muhamed Salah. Spēlē vēl stundas 3, esam jau pie stadiona. Milzīgs securities, ļoti daudz policistu, ļoti daudz ierobežojumu. Viss kopīgi gaidam spēli, ļoti agri ir ieradušies arī fani, diezgan jautra atmosfēra. Esmu ieradies stadionā. Šodienas atmosfēra būs lieliska. Atsvot koncentrējos un kuram tālāk bumba aiziet. Nereāli. One more, you have one.
sponsor becomes sponsors. PlayStation and enjoy the game before. Šeit Liverpoolai nepatīk Čelsija. Kaspar Troksni. Čelsijas fanus te izvil. Par momentu, Pedro, vārtu pārliktis un gandrīz rezultāts kļūst 1-0. Pagaidām gan 0-0. Olivier Giroud! 1-0 Čelsija! Pulisič gūst otros vārtus, bet vārs, ja Jāris pasaka, kad vārti netiek skaistīti offsides. Turpinās spēle 14. Minūte, tūl beigsies pirmais puslaiks. Pirmais puslaiks noslēdzies, rezultāts 1-0, Olivier Giroud gūst pirmos vārtus un rezultāts tika atklāts. Liverpool sāka labi, bet turpināja netika labi. Skatīsimies, kas notiks otrajā taimā. Sadio Mane izlīdzina spēles rezultātu. Otrais puslaiks sācies ar vārtiem. 1-1 Liverpool Chelsea. Chelsea gūst jau otros vārtus, bet VAR atcer šos te vārtus. Pagaidām vēl ir viens pret viens un mēs jau tuvojamies uz papildu laiku. Nu ko, dāmas un kungi, tas ir extra times un iespējams 11 metrus sitien arī sērija pēc spēles. Kas to lai zina, bet katrā gadījumā Liverpoolai un Chelsea būs nepieciešama vēl pusstunda, lai noskaidrotu uzvarētāju. Atkal Liverpool uzsāk lieliski un pirmais puslaiks extra timeā sāks ar vārtiem! 2-1! Un Sadio Mane ir atkal tas vīrs, kurš gūst vārtus Liverpools labā. Tiesnese no Francijas piešķir 15 metru sodu sitienu uz Liverpools vārtiem. Un ko saka VARs? Vai Tamīs Abrahams nopelnīja 15 metru sodu sitienu? Tas ir 11 metru sods dienas! Tas ir 11 metru sods dienas un kurš to dosies izpildiet? Žuržiņu pret Adrianu. Žuržiņu 11 metru sods dienas pret Adrianu. Pabildu laiks! 99. minūte, 100. minūte! Stamula kliedz! Tieši pie Liverpools faniem! Tieši pie Liverpools faniem. Žuržiņu pret Adrianu. Un rezultāts ir 2-2! Laukumā dodas Divoks Origi. Cilvēks, kurš Barcelonai iesita divus vārtus un ievita Champions League finālā Liverpooli. Un nomaina Sadio Mane, kurš šodien gūs jau divus vārtus. Kas par pirmo papildu laiku? Iesit Liverpoole, iesit Mane un iesit arī Chelsea. 1-1 un nu jau dodamies uz otro papildu laiku. Nu ko? 11 metru sodu sitienu sērija. Ja precīzāk 11 metru sitienu sērija, pēcspēles sitienu sērija būs šeit. Bešiktaš stadionā Liverpool pret Chelsea. 2-2 pēc papildu laiku. 120 minūtes ir nospēlēts un nepieciešams būs pendels. Nu ko, Adrians pret Kepu Arrizabalagu,
divu spāņu vārdsaik duels un skatīsimies, kurš būs pārāks. Liverpool zaudē Community Shieldā tik tikko. Vai spēs uzvarēt 11 metru sitienu sērijā, pēcspēles sitienu sērijā jau Superkausā? Skatīsimies. Firmino pirmais sitiens. Firmino Kepa. Kepa Arrizabalaga Firmino. Un 1-0. Jorginho iesita spēles laikā un tagad Jorginho pret Adrianu. Atkal leciens. 1-1. Fabinho tikko bija ievainots. Fabinho palīdzēja ārsti, bet viņš dodās otrais izpildīt 11 metru sitienu. Fabinho pret Kepu. Iesit. Paņem un iesit. Un tagad bijušais Evertons spēlētājs Ross Barkleys pret Adrianu. Ross Barkleys. Merseyside derbijs. Ļoti mierīgi. Champions League svarons Divoks Origi pret Barcelonu iesit divus vārdus. Un tagad izpildīs arī sitienu pret Kepu Arrizabalagu. Trešais sitiens Liverpoolai. Un Divoks Origi. Pieskarās bumai Kepa, bet nenotar. Jaunpienācējs spēlēs Derby County Mason's Mount. Pirmajā spēlē kritizēts un tagad izpildīs arī 11 metru pēcspēles sitienu sēriju Superkausā. Mason's Mount pret Adrianu. Mounts, sit un iesit! 3-3! Trents Alexander-Arnolds, vienīgais skauzers Liverpools komandā. No akadēmijas cēlies un tagad viņš pret Kepu Arrizabalagu. Trents Alexander-Arnolds pret Kepu. Precīzi! Ļoti perfekti! Nu ko, Emersons, 4. kārta! Tas jau paliek svarīgi! Emersons ļoti labi nospēlē šo spēli, bet iespēc otrs sitiens Emersons sit un iesit! Kas par sitienu Emersonam? Nervi! Sit tieši pa centru Emersons un iesit! Un kurš dodas? Mo Salaks dodas! Lai gan Liverpools fani ir vairāk, Salaks dodas sist 11 metru sodu sitienu. Mo Salaks dodas sist 11 metru sitienu uz to pulsi, kur ir vairāk Chelsea fani. Mo Salaks pret Kepu Arrizabalagu. Mo Salaks pret Kepu. 5. sērija. Salaks. Mums iet precīzi. Nu ko, Mason's Mounts. Chelsea zaugzētas iesita, bet tagad Tamijam Abrahamam iespējams svarīgākais brīdis savā karjerā. Tamijs Abrahams pret Adrianu. 5. sērija. Ja viņš neiesit, Liverpool uzvar. Ja viņš iesit, spēle turpinās. Tamijs Abrahams pret Adrianu. 5. sērija. Abrahams sit. Yeah! Sveicam Liverpools fanus un Liverpoolos fanus! Ies te pahin, es kā no maura, vai? Ies pahin, es kā no maura, kohem brojēlā, brojēts! Jāpēc, kohem nekon, kill himself, he died. That's my mate, Young Mech. Football, yeah. We respect my mate, Young Mech. But, I know you like Man United, I love Liverpool, but 46! You know that great song? Glory, glory, Man United!
Never sing that, lad. Never. No, ko mači noslecies, Liverpool esīna uzvaru 11 metrus socītiet sērijā, un šodienai tas arī ir viss soda laukums. Un jums atvadās, un tiekamies nākamajās spēlēs. Futbols ir lielisks. Visu labu!